iepriekšējos 4 gadus neesmu bijis. Un, kamēr Edgars liek, es pastāstīšu, ka uzsvars sākumā bija prezentācija uz frameworku, bet tad es to modificēju ar Edgara viņa kolēģa pamācībām mazliet, ka tas vairāk drošība, nosaukums un tas apraksts paliek tāds, un es pievērsīšos pāris slaidiem tā sīkāk par frameworku. Sākšu ar to, pastāstīšu par vispār, kas mums bija, var teikt, vēl pirms 3 mēnešiem, ka mums bija vecā lapa, jūs redzat, kā izskatās, un tad mēs paskatījāmies, kādas vispār statistika, es izmantoju GT metriks, lai vispār sāktu skatīties, ko mēs varam uzlabot un kas ir tāds svarīgs. Un ieraugot, protams, jau kaut ko sarkanu, mēs jau sākām padziļināt, skatīties tur. Tur pat nevajadzēja sīkāk skatīties, ko jūs redzat zemāk, varēja saprast, ka diezgan daudz mums jādara. Un kas tad ir apakšā? Kas bija apakšā? Te mums bija Ruby, Raili apakšā, tad CMS un viss jau, var teikt, jau viss bija sabojājis jau. Tad jau vairs nevarēja neko izdarīt. Mēs paši to nebijām rakstījuši, tas mums palicis mantojumā, bet mēs mēģinājām kaut kā to optimizēt. Tur, protams, ir simtiem ielāpu un vienkārši ir brīdis, kad iestājas deadlocks un ka mainot vienu, mēs sapratām, ka salūst viss pārējais. Tur ir gan serveris, gan OS, gan pats Rubijs, viss bija. Tā bija, man liekas, ļoti agra Ruby versija, ka mēs pat, un tas framework bija uzrakstīts tā, neteic kvalitāti. Un tā mēs izlēmām, te vēl ir, ka tas ir ļoti tāds viegls mērķis, ļoti viegli nodasojams, un es neteikšu skaidrs, to, man liekas, nedrīkst teikt. Un tā kā mums ar certu ir ļoti ciešas saiknes, tāds certs veidojies no NICs, tāda daļēji no komandas, un tādās viņu relīzēs mēs varam redzēt, ka uzlauzt tā lapa, uzlauzt tās, un parasti parādās tādi jau zināmi frameworki, kas tādi visbiežāk Joomla, piemēram, un tādās sarunās arī kopējās tāda pēc sapulču vai pēc konferenču sarunās, tad parasti mēs tā nonākam līdz tādam jautājumam, kas tad būtu tāds drošs, tas frameworkiem nevar uzticēties. Un tad parasti certa kolēģi pasaka, tā smejoties, tā pašsaprotama lieta, ka tas būtu statiski faili. Tas būtu HTML, jūs dodat tikai HTML, nekādas bāzes. Un, protams, tas tika pasniegts it kā ar smaidu, bet tur ir ļoti liela patiesība, un tas man kaut kā aizķērās, un es sāku domāt, varbūt kaut ko es varētu pamēģināt vismaz. Tur ir daudz visādi projekti, es vēl pastāstīšu arī līdzīgi, bet es, lai mācītos tieši Mango, es sāku rakstīt savu frameworku, kas sākumā tika rakstīts tā, es gribēju uzrakstīt visas features, visu sarakstīt forši, vēlāk tas jau 3. versija, es sapratu, ka man to visu nevajag, un tas tika rakstīts tā, lai sakārtot saturu, tikai izmantoju statiskus failus, katrs fails ir it kā atsevišķi urlis, atsevišķi saturs, un, protams, tas sākās kā brīvā laika projekts, un tāds domāts bija sākumā privātām tādām lapām, tādām vizītkartes, tā saucamajām lapām, ka mums ir topmeņu kaut kāds leftmeņu un viss. Un lai man nevajadzētu, es tā pats oriģināli nāku no PHP, izmantoju arī frameworku, framework, kas man bija mīļākais. Tad tur bija jāliek viss serveris, visas komponentes, bet ar Go, tā ka es uzkompilēju bināri, uzsūtu, un ja vēlāk es to dotu kādam administrēt, tad viņš tikai to bināri, vai viņš skatās, vai viņš ir palaists vai nav process. Un tā sīkāk mazliet pēdējie 3 punkti tiem, kam vairāk pazīstami ar Golang, iepriekš tie 2 pirmsveidēji,
ka trešajā versijā jau es domāju, kā viņu padarīt Mango tādu modulāru, lai jums nevajadzētu domāt, kā strādā template, atkal jāmācās jauna frameworka template, tur roles, kā definēt handlerus. Es izdomāju, ka es tikai pozicionēšu to Mango uz satura sakārtošanu. Un jūs liekat klāt jau Golang iebūvētas šitās libus. Un tad es piedomāju arī pie testiem. Tas ir 100% noklājums. Sākumā es cīnījos par 98,8 bija, tas man ļoti traucēja dzīvot. Tad es beidzot izsvietu 100%. Ja būs jautājumi, tad vēlāk varat man arī jautāt, es sīkāk tās bija. Protams, ir līdzinieki. Es pirms sāku rakstīt, es atradu tādu Hugo, kas ir, par teikt, tāds, es iedvesmojies no viņa, tur ir markdown faili, tas ir rakstīts Golangā, bet viņš bija tāds jau pārāk pārbasts ar feature, jo man tas nederēja, es negribēju mācīties atkal jaunu pasauli. Tad ir tāds otrs populārākais Jekyls, rakstīts Ruby. Un, protams, ir desmitiem vēl citu, jūs varat atrast adresē, un es labprāt mudinātu, vismaz, ja jūs zināt, ka jums tas nederēs, vismaz paskatīties, varbūt nākotnē jūs atcerēsieties, ka tādām vienkāršām lapām, es teiktu, ka tas ir ideāls variants. Tur, man liekas, skatījos, tur bija daudz JavaScripts, tas bija CoffeeScripts, Rubijs, PHP bija pat Bašā un Haskellā. Tā kā, man liekas, jebkurai gaunai. Un atgriežoties pie Nica, tajā laikā tāds, var teikt, līda baumas, un tad nāca uzdevums no vadības, ka mums tomēr jāuzlabo lapa. Un tad tas tehniskais pieprasījums, es divos teikumos apvienoju to ideju, ka sistēmai jābūt vienkāršai, viegli uzturamai un pat neuzlaužamai. Tas tāda no tehniskā viedokļa. Un otrs ir tāds vairāk no vadības, ka tur jābūt tik fancy, viņam tur jāspīd un jābūt visām featurām, ko vien var iedomāties. Tad es prezentēju jau pirmo versiju Mango saviem kolēģiem, tīmam. Mēs notestējām uz tādām vienkāršiem variantiem, tad jau likām Nica.lv jauno kontentu, kamēr dizainers tur taisa savu daļu. Un tas testos labi pierādījās, un mēs arī jau, var teikt, gājām uz to, ka mēs tomēr laidīsim viņu jauno lapu uz Mango bāzes. Te jūs redzat, protams, tikai vizuālo, un tā ātri pateikšu, ka top menu ir katrs fails, tas left menu ir katrs fails, visi būtībā linki ir tas atsevišķs markdown fails. Tas tā īsumā. Un kas tad ir apakšā? Mēs atmetām visas features vienkārši. Es saprotu, ka tā drošība rodas no tā, ka pēc iespējas vienkāršāka sistēma, tad es gāju pie vadības, var teikt, un jau biju sagatavojies ar 100 argumentiem, kāpēc mums nevajag CMS, kāpēc mums nevajag kaut tur 100 features. Un man paveicās, ka man tas beidzās tā ar šoku, ka tika uzreiz pieņems, ka jā, labi, daram, kā tu gribi. Un man nevajadzēja baigi cīnīties par to. Un tā rezultātā atkrita, ka mums vairs nav ne Rubijs, ne CMS, ne datubāzi, kurā bija visi tie raksti, viss saturs. Un to serveris ieliku tāpēc, ka administratoram vairs nevajag domāt par visām tām daļām, kas ir uz tā servera, un klāt pie visas tā redzamā, katram apakšā ir visi update, visi atjauninājumi, tad ir kā savietojamība viens ar otru. Jā, un tās feature mums būtībā nav, mēs rakstam tīrus markdown failus, arī tie, kas agrāk rakstīja caur editoriem, kopēja no Worda visus savus stilotos burtus un tabulas, tas viss atkrīt. Man liekas, dizains arī priecīgs. Jā, te es jau iesāku, kāda mums dzīve ir bez CMS. Šitie bulleti
būs 2 slaidi vēl, tur pārējie nebūs ar bulletlistiem. Un, jā, mums bija plānots, tad pieredze ar iepriekšējo, kas man arī bija kā arguments, ka mūsu NICS lapa, tas konkrēti mūsu gadījumā, nav ziņu portāls. Un tās ziņas nāca, es tagad nepateikšu, bet tas bija reizi 2 mēnešos, un es biju gatavs pat pats likt tās ziņas, lai tikai neliek man taisīt CMS, kuru man būtu jāuztur, un no tā būtu vienkārši problēmas. Varēju ziedot stundu reizi 2 mēnešos, tikai tā iemesla pēc. Jā, un paldies tiem satura redaktoriem, kas apņēmās mācīties markdown, un ka viņi bija pretestība tāda drīzāk no nedrošības, ka viņi man zvanīja pirmās dienas, kā tur uzlikt linku, kā tur noformatēt, kā tur uzlikt bildi, kā ielikt, tādi it kā sīkumi, bet vēlāk, kad pierada, tas viss aizmirsām. Tas, kas mums bija vajadzīgs, bija uzlikt uz redaktoru mašīnas Tortoise HG, tas ir GUI tūlis, lai strādātu ar repozitoriju. Mēs izmantojam Merkuriālu, un mums ir atsevišķi serveris, kur mūsu projekti glabājas. Un, protams, tas markdown. Tas, kas no tā sanāca, tad viens bija paredzams, blakus efekts, repozitorija īpašības, ka mēs vairs tagad, mums nevajag arī atsevišķi izstrādāt tādu logging sistēmu, kurā mēs skatāmies, kurš darīja to, vai viņš pieslēdzās pareizi, vai kurš samainīja to bildi tajās ziņās. Tas viss atkrīt, to mēs visu redzam tagad repozitorijā, logos. Un otrs tāds papildus bonus bija, man liekas, vairāk dizaineriem, bet tas man arī ļoti patīk, ka vairs nav tādas pašdarbības tieši kopējās lapas dizaina izjaukšanā. Ieliek kaut kādu random bildi vai stilu vai saformatēt dažādās krāsās to saturu. Tātad viss ir tā pēc vienas šnitas. Te ir tāds mazs piemērs vēlreiz, kā izskatās uz failu sistēmas. Te mēs redzam, ka visi faili ir sakārtoti pa folderiem, tas content ir tas galvenais, tad ir valodas, un apakšā jau ir footermeņu, leftmeņu. Es pastāstīšu par topmeņu, tur ir prefiksi 1, 2, 3, 4, 5, un viņš kārtojas alfa numeriku. Tad pakalpojumiem pirmie, tad noteikumi otrie un tā tālāk. Un tie noteikumi, ja jūs vēlāk aiziesiet uz NICS lapu, tur jūs noklišķināsiet, viņš nolistē tā foldera files, markdown files. Te jau vairāk tehniskāk, kā mums notiek satura un koda flows. Un augšējā daļā ir detektori, ka viņi strādā caur repozitoriju, viņi pušo, pirms sāk darbu, protams, nopullo, un tad sūta uz repozitoriju. Repozitorijas serverī ir uzstādīts HG hooks, kas reaģē uz katru komitu un attiecīgi aizpūš vai no staging serveri vai uz live. Defaultā viss, ko iekomitu, aiziet uz staging, tad redaktors paskatās, browserī atver staging kurli, paskatās, vai viss labi, vai ierauga kaut kādu kļūdu, atkal iet atpakaļ uz failu, rediģē to, atkal pušo, un tad, kad viņš pārliecinās, ka viss ir kārtībā, tad viņš ietago to komitu pēdējo. Un tas jau aizies uz live serveri. Tad arī visi pārējie redzēs tās izmaiņas. No manas puses ir mazliet savādāk. Es gan izmantoju to pašu serveri, bet tas ir cits repozitorijas. Mēs nošķīrām kontentu no koda. Mums ir 2 repozitoriji kā vienam projektam, bet tā, lai man editori nejauši nesavainītu kaut ko tur kodā, mēs izvēlamies drošāk, lai tas ir atsevišķi. Un tad pārējais jau ierasts, es vienkārši vai nu deploju staging serveri vai uz live serveriem, kas ir 2 maps. Tad rezultāts, to jau pirmo jūs redzējāt F un C, un tagad mums ir A un A.
Un te, protams, nav tikai tas, ka ir Mango frameworks, tas ir viss kopumā, bet, manuprāt, Mango deva tādu kā pārskatāmību visā tajā schēmā un mudināja citus elementus, citus darbiniekus, kas atbildīgi par citiem elementiem šajā schēmā, arī uzturēt tādu kā toties tai latiņai, lai tomēr ir viss sakārtots, un tas mums rezultējās uz ievērojumu labāku performansu. Tas, kas tur man ar bultiņu atzīmēs, tur mums ir diezgan liela sadarbības partneri, registratūras, kas ir 150 kādi, un mums pirmajā lapā ir tāds kā logo slideshows, mēs to nevaram ielikt CSS spraitos būtībā, jo viņi bieži mainās, tur viens pazūd, tur jātaisa ko atsevišķie, var teikt, logika. To es gribēju izskaidrot, lai jums nepaliek jautājumu. Jā, apvilktie, kā redzat, tas izmērs ir daudz lielāks, jo mums tagad ir vairāk bilžu, pirmajā lapā ir viena liela un daudz maziņa, bet ātrums ir samazinājies. Un requestu skaits, būtībā palika tas pats. Protams, mums tagad liekas, ka viss ir skaisti, viss ir labi, mums ir plāns, mēs esam sagatavojušies, bet mēs saprotam, ka var nākt kaut kas tāds pančs. Un tad mēs turam roku uz pulsa, jo tas Mango tomēr ir tāds testa režīmā. Mēs viņu tagad vairāk testējam reālajā dzīvē, nekā mums tas bija iepriekš. Pēc varbūt šodien vakarā, kad jūs aizietsiet mājās, izslēgsiet gaismu un iesiet Tor browserī, te jūs mums izčekarēsiet dzīvi. Tā, atgriežoties pie NIC un CER, tagad NIC ir būtībā iet to ceļu, Mango ceļu, kaut gan varēja izvēlēties citus frameworkus. CERs, es zinu, ka skatās uz to pašu pusi, ka viņš grib arī statiskus failus, kas tiek attēlot, bet es esmu iedevis šo kodu viņiem, bet es nezinu, varbūt viņi izmantos šo, varbūt viņi izmantos, protams, citu, kur es pieminēju iepriekš, varbūt viņi Haskellā to visu darīt. Tā, un tas arī īsumā viss varbūt jautājums tā, jā. Man ir viens jautājums, tas galvenais nesaprotam, te ir tā kā pašas templētīs, te markdown faili, jūs sakat statisks labi, kur tad loģika ir tajā golangā. Jā. Tad jau nav līdz galam statiski, tas bet tā kā templēti. Jā, tas ir tā, ka jums ir pirmais ir viss tas statiskais kontents, jā. Kā jūs redzējat, ziņas tur ir, bet mums ir, piemēram, search ir dinamisks. Tas ir it kā Mango ar golangu piekodēts klāt. Tāpat pie datubāzes un viss tas? Nē, datubāzes nav. Mums search iet caur faili, markdown faili. Kontents search, bet es domāju, tas, ko... Kaut tā ir kaut kāda reģistrēšanās vai kaut kas, tas viss tāpat jums iet caur datubāzi un tā. Jā, tas mums ir tā, ka tagad ir tāds kā sākuma posms, un mēs sākam ar vieglajām formām. Tas bija search pirmais, un tagad mēs ejam tālāk. Es nezinu, logins, kas tur vēl tur rēķinu atlase, tas viss arī būs vēlāk caur bāzi arī. Caur datubāzi, jā. Un to mēs lēnām attīstām. Viņš būs it kā Go daļā, bāzi ies klāt, datubāzi ies klāt. Sanāk, ka tas Mango pildi divas funkcijas. Pirmkārt, viņš ir statisko failu ģenerators. Viņš no markdown uzdināja HTML. Un otrkārt, viņš ir aprīlis. Neobligāti. Tā pirmā versija, ko es rakstīju, es gribēju, lai viņš dara visu būtībā. Trešā versija, es sapratu, ka es gribu darīt tikai to, ka viņš to kontentu, markdown failus, viņš padara pseidodinamisks, var teikt. Viņam ir katrā failā tāds headers ar parametriem, ko jūs varat definēt. Un programmētājs jau katrs atsevišķi, ko viņš grib pieprogrammēt. Vai no ir tie default, tie label, title, vai no viņš izvēlas tādus icon vai kaut kāds vēl custom parametrus, ko viņš jau paredz, ka viņam būs templētā.
tā ir, jā. Tad tas viss dinamiskais saturs, kas vēlāk tiks taisīts, tad būs atsevišķi papīra pieprasījums. Visdrīzāk, ka tas būs tomēr patiešo no Golang arī, bet es gribu nošķirt, ka Mongo darbojas tikai kā satura frameworks, satura, un programmētājs var likt klāt, kā viņš grib to, teiksim, viņš pieliek klāt jaunus routus, handlerus, viņš pats pieliek. Vēl jautājums, kas bija tad tas, kas pietrūka esošo vai statisko saitu ģeneratoros? Jā, es sāku to kā brīvā laika projektu, un es mācījos būtībā tikai Golang, lai attīstītu Golangu. Vienkārši viņš attīstījās tik tālu, ka maniem projektiem privātajiem tas derēja, es arī prezentēju kolēģiem. Un tas, kas pietrūka, drīzāk nevis pietrūka pārējiem frameworkiem, bet bija pat daudz. Es gribēju izmantot Golangā jau esošus pārbaudītus libus. Tas ir Gorilla Mux, tas ir kaut kādi tādi pārbaudīti jau ar community tie libi, es negribēju rakstīt pa jaunu. Vai negribēju mācīties tā frameworka, jā, tā frameworka idejas atkal mācīties. Ok, jā, bet Jekyll jau arī kā konkrēti taisa no markdown un HTML, un es neredzu, kas varētu būt nepārbaudīts, viņš taisa HTML. Pamats ir, jā, tas ir tikai tas, ka es mācījos Golang, tas ir tas primārais. Cik laimīgi ir teikam tas saturs jātaisa? Īstenībā tagad ir nomierinājums. Tagad ir, sākumā bija jāsagatavo visa lapa, tur bija 100, 200 lapas. Tad viņi, protams, rakstīja, tur bija tabuliņa jācentrē, tad viņi man zvanīja. Pirmās nedēļa tam, ka mēs iepazīstināju markdown, tie man zvanīja diezgan bieži. Bet tā, ka viņi iemācījās tos pamatus, tagad man vairs nav to problēmu. Viņi paši to... Es varu ieviest kaut to markdown, to Latvijas izvatu get editoru, kas vienkārši uzģenerē. Jā, tas viņiem ir ne ģenerators, bet ka viņi raksta, viņi redz blakus, kā izskatās. Ne, bet no otras puses... Var arī tā, jā. Tad es baidos, ka viņi atkal sāks kopēt no Word. Jā, man tas vēsturiski ienācies mīļāks, un tur, man liekas, tur ir privātie projekti vairāk, tur bez maksas. GitHubā bija jāmaksā, tas man sākumā bija svarīgi. Un mums arī iekšēji uzņēmumā bija jau aizsācies, ka mums ir Mercurial serveris, pēc tāds switchoties ar tiem abiem. Un ir konts GitHubā, primārais ir bibliotēks, jā. Nav tad open source vai vai? Viņš ir open source. Jā, bet tas nav problēma ar GitHub, jo tur ir publiski maksas. Jā, es saku, tas vienkārši sāku viņu rakstīt kā privāto, tas bija tāds underground project. Jā. Tur tās beigās tās statiskās lapas, kas sagienējas HTML, ir arī kaut kāds load balancer, sketch kaut kādu profītam, lai... Jā, es apzināti neliku šo, jo mēs vēl tunējam pa virsu iet engines šobrīd. Es nezinu, kā vēlāk mainīsies, mums tur ir sīkumos neiecīnināšos, man ir tas darbs ar serveru džeku vienkārši. Mēs ar viņu komunicējam un skatāmies, kā labāk, ko Go darīs vairāk, ko darīs engines vairāk. Bet jā, mēs par to domājam. Vēl viens jautājums, viņš tos HTML ģenerē dinamiski vai jau iepriekš? Vienreiz viņš saģenerē, ka ielādē lapu, jā, un tad viņš tur atmiņā. Bet tā, kad tu izmaini viņu uz faila, tad viņš pārlādē tieši to. Tas sanāk kā single page application? Tikai tu ielādē to ieejas lapā un pēc tam viņš nesūt. Viņš nelasa, jā, viņš atmiņā. Pirmajā versijā bija tas, ka man viņš lasīja katru reizi.
Nu, tad Es saprotu, ka tā... jaunu to apakšlapu, un tad viņš ir ielāda pie jaunu. Vai arī neielāda? Nē, viņš tur atpakaļ. Tur var uzlikt katrai lapai, tieši šeit headerī var uzlikt is cache no, tad viņš lādēs, pārlādēs viņu katreiz no. Tas kods ir īstenībā tie, kas skatīsies, ir dokumentēts. Golangs tā rāda vārnīgus, ja tev tur kaut kas nav īsti dokumentēts tā, nu, obligāti. Tad tās features nav tā ļoti aprakstītas, tur jāparoks. Tas example tur mapīt ir, bet tādas dziļās features nav. Jā. Jautājums par to Golang, cik viņš, teiksim, ir pārbaudīts, cik droši slēdzoties klātai datubāzē? Nu, ja tur būs tie dinamiskie rīknes, kas kaut search, tad... Nu, tev jāparūpējas par to... Nu, viņš strādā būtībā. Es runāšu kā PHP salīdzināšu, jā. Tur ir, ka tie parametri tiek, kā viņi sauc, ka viņu pa vienam padot, tas mainīgais, jā, saizmirst tur vārdu. Nu, viņi ir jā, bindu, jā. Tas arī, tur arī tāpēc tur var skatīties, ir, man liekas, 3 lībi, un es teiktu, ka ir pārbaudīti. Es nevaru tā 100% pateikt, varbūt tev ir kāds crazy queries, ko tu jau zini, kad neizies. Un arī viņš atlasa to, ko vajag, nevis visu. Nu, tā teikt, nevis visu tabulas ierakst, bet konkrēti ID un vārdu. Jā. Nu, kāds queries. Tur par to ir padomās, tur arī ja tik specifiski, tad tur viņš arī atgriež to last insert ID. Tas nav vienkārši tā, ka tu palaid vienu query select all un tad pats domā Golang kodā, ko viņi darīt. Kāds bija sajūts no PHP ielikt Golangā? Kas bija? Nu, kāds bija sajūts, kā tas process tev gāja no PHP uz Golangā? Ļoti grūti. Tāds pārslēgties, tad mindsets ir pavisam cits, jā. Tas PHP liekas tagad tāds mīgs, tu vari viņu bakstīt visur un viss strādāt būtībā. Golangā ir jāievēro tipistingi, nu, tas jau tagad normāli valoda. Tu nevari tur atļauties būt nedisciplinēts. Tev jāpierod, man ir viens cits programmētājs, kas arī tagad pārslēdzas uz PHP, un es esmu tam izgājis cauri, un viņš laika jāatgādina viņam. Tas nav PHP, tas nav PHP. Tad ir kā sākumā liekas, ka tas tā kā uzbrauciens, bet es zinu, ka es tam pats esmu izgājis cauri, es vienkārši zinu, ka labāk, lai viņš tagad iemācās. Tas arī daļēji, ka es pārakstīju, es pats nejūtos 100% droši par to Golang kodu. Pirmais open source projekts. Pēc izvērtēju, varbūt kaut ko iesakiet. Kaut kādi pūri, kas tie vienmēr? Nav. Tas ir vispār, viņš var teikt, nesen tik. Viņš visu laiku bija sākumā privāts, tad publis, bet nekur es viņu neuliku. Viņš ir kā 3. versija, bet tomēr mēs tā testējam vēl līdz galam it kā nav pārliecināts. Laikam viss. Paldies. Jā, vēl. Kuvis mājaslapā, kā tas tiek īstenots? Tas, nu, nav tur mango. Viņam ir apakšā. Un mēs ejam tagad to attīram to rubiju, kā mēs mango tā izplašamies, un tad mēs skatāmies, ko mēs varētu vieglāk sākumā, kur izplasties. Un kuvis varētu būt, ka mēs viņu taisam caur shell, vienkārši saucam, pirms sākumā. Tas tāds sākuma. Jā. Rubija versija, zinu, kā 1.8.9 vai kā testiem vispār bija. Es prasīju tam, kas atbild par Rubija daļu, bet es arī neprasīju sīkāk, jo es negribēju arī zināt. Pat nejauši izkļāpāt, es nezinu.
tur tiešām tur bija tā, ka tas, ko es uzzināju no viņa, tas ir, ja mēs mainām to, tad sabrūk šie divi. Ja mēs mainām vienu no tiem diviem, tad sabrūk 3 pārējiem. Tas ir vairāk, kas kā ir uztaisīt tā labi. Jā, tas sākā, cik es zinu, tur bija Rubijs, vēl nebija tik attīstījies, ka tur pat ar bāzi nemācēja, viņi paši rakstīja ar bāzi, kā runāt. Tad jums nav kaut kāds reāls frameworks, kaut kas tāds? Ir reāls, bet viņš ir agrīns ļoti. Nu, tur samežīts. Kāds kopumā, cik daudz jūs lauž? Es par to neatbildu. Nezinu, jā? Nē. Cik bieži tev jālauž? Es šito nelabo, es tagad sāku. Es tagad pēc šīs konferences es sākšu kaut ko labot, man liekas. Jā, nezvanu telefons. Es izslēdzu, tu teici izslēdzu. Ok, paldies tev.